Labdien! Šī video temats ir veltņdarbu daudzveidība un nozīme dabā. Lasīt par šo tēmu tu vari mācību grāmatas 189. 190. Lapas pusē. Uzmanību, tāpat kā iepriekšējā video, arī šajā, dažiem cilvēkiem informācija var sagādāt nepatīkamas izjūtas. Nevajadzētu skatīties šo video un vienlaicīgi ēst. Šodienas stundā jāiemācās. Kāda ir veltnedarba nozīme dabā un cilvēka dzīvē? Kāda ir parazītisko veltnedarba attīstības cikli un kādas invadēšanās sekas? Atceries, invadēšanās ir tārpu iekļūšana organismā. Analizēt dzīvē sastopamās situācijas un izvērtēt, kādi ir riski invadēties ar parazītiskajiem veltnedarbiem. Un analizēt informāciju par veltnedarbiem augu parazītiem un izvērtēt, kā varētu aizsargāt stādījumus pret šiem parazītiem. Tad, kad tikko sāku stāstīt par tarpiem, tad stāstīju, ka ir trīs galvenie tarpa tipi, kurus tev vajadzētu pazīt. Tad plakana tarpa tips, plakana tarpa, pa kuriem es rādīju stāstīju pagājušajā stundā, veltņu tarpa tips, pa kuriem runāsim šodien, un posmu tarpa tips, pa kuriem runāsim nākamajā stundā. Veltņu tarpi dzīvo tie, kas ir brīvi dzīvojoši – jūrās, okeānos, saldūdeņos, grāvjos, dīķos, ziedu vāzēs, augsnē, bet ļoti daudzas sugas ir cilvēku, dzīvnieku un augu parazīti, kas rada nepatīkamas sajūtas, slimības. Visiem veltņtārpiem ķermenis ir veltņveida, slaids, garš, cilindrisks neposmots, un, ja mēs to pārgrieztu šķērgriezumā, redzētu, ka tas ir apaļš. Vidū ir ķermeņa dobums, kas pildīts ar šķidrumu, tāpēc tarps ir atspērīgs, stingrs un spēj tā kā pretoties pret uzbrucējiem. Un apkārt, tas, ka šeit iekrāsot zilā krāsā, dabā, protams, tas nav zilā krāsā, tā ir kutikula, ļoti cieta ķermeņa virsējā kārta, kura sargā veltņdarbu no uzbrucējiem, bet vienlaikus neļauj arī veltņdarbam augt. Un tāpēc veltņdarbiem reiz par reizei šī kutikula ir jānomaina. Garums veltņdarbiem ir ļoti dažāds. Tie var būt ļoti, ļoti maziņi, pat milimetru tūkstošo daļu lieli. Piemēram, tādi ir virpotāji. Šis ir attēls redzams mikroskopā. Par virpotājiem viņu sauc tāpēc, ka viņi pārvietojas griežoties tā kā virpu uz riņķi. Un šie veltņtārpi ir brīvi dzīvojoši ūdenī, pārtiek no mazākiem organismiem par sevi un ir barība savukārt citiem lielākiem organismiem. Tie nav kaitīgi ne cilvēkiem, ne dzīvniekiem, ne augiem. Daudz garāki ir citi tārpi, vairākus desmitus centimetrus gari, pat līdz pusotam metram. Un viena no garākajiem ir matoņi. Cilvēki no matoņiem parasti baidās, tos ievēlkot ūdenī. Tautā tos esmu zirga matiem. Tie ir absolūti nekaitīgi tārpi, tie nevienam neuzbrūk, tie nevienam nelien iekšā. Tie pārtiek no mazākiem organismiem par sevi. Un ir barība zirga. Vārtē. Tāda ķermenis garš cilindrisks, priekšgals, kuri galva, ir apaļāks, pakaļgals smailāks. Šādi izskatās brīvi dzīvojoši matonis, tāda lapas lielumā. Veltņtārpi ir šķirdzimuma dzīvnieki, tiem ir ļoti izteikta tēviņu mātīšu atšķirība izskatā, parasta lielumā. To sauc par dzimumu dimorfismu. Veltņtārpiem lielākās ir mātītes, mazākie ir tēviņi. Ir nematodes, kuras ir augu parazīti, piemēram, kartupeļu nematodes un citiem augiem pielāgojušās nematodes. Parādīšu nelielu video, kurā var redzēt, kā šīs nematodes, dzīvojot augsnē, ieiet iekšā augu saknēs un traucē augiem augt. Video būs angļu valodā.
Nematodes are responsible for heavy yield and crop losses in fruits and vegetables all over the globe. Tiny eelworms, like the root knot nematode, live in the soil and the larvae attack plant roots. Nematodes penetrate the root, start to reproduce, and cause root galling. They suck water and nutrients from the root system. Infested plants suffer and show poor growth. Fluopiram from Bayer stops the attack. The active substance is applied to the soil via a drip irrigation system, allowing it to precisely target the root system. Treated nematodes rapidly become paralyzed and remain needle-shaped until they die off. After the fluopiram has been applied, Bayer's biological nematicide, BioAct, destroys the remaining nematode eggs. Like fluopiram, BioAct can be directly applied via a drip irrigation system. The fungus starts to parasitize the nematode eggs and prevents the larvae from hatching and infecting new roots. The healthy root system enables good plant growth and high yield production. Bayer. Science for a better life. Ko var darīt mājās, lai nebūtu auga nematodes dārzā? Viena no biežākajām kļūdām ir tāda, ka cilvēki katru gadu vienus un tos pašus augus stāda vienā un tajā pašā vietā. Kartupeļus vienā dārza stūrī, tomātus citā un tā tālāk. Un tad šajā augsnē var savairoties nematodes, kas pielāgojušas konkrētu augu sugu ēšanā. Tāpēc vieta, kur tiek stādīta dažādi augi, jāmaina. Vienu gadu tajā vietā stāda tomātus, citu gadu tajā vietā stāda gurķus. Otra lieta, ko var darīt, un tas ir labi izskatās, ir augi, kas nematodēm ļoti nepatīk, un tos var stādīt blakus tiem dārzeņiem, tiem augiem, kurus mēs audzējam ēšanai. Piemēram, nematodēm ļoti nepatīk puķes, kuras sauc samtenes, jo tām ir diezgan nepatīkama smaka, kliņģerītes, tad šīs puķes iestādot dobēs pa vidu starp kartupeļiem, piemēram, var panākt to, ka gan labi izskatās, gan arī nematodes nedzīvo. Nematodes var būt arī dzīvnieku parazīti. Šis video būs ļoti nepatīkams. Ja tev nepatīk, neskaties, es pateikšu, kad video beigsies. Cilvēks mēģina atbrīvot no nematodēm kukaini dievlūdzēju, un atbrīvošana notiek pavisam vienkārši, kukainis tiek iemērkts ūdenī. Nematodēm tas nepatīk, un tas līdīs ārā. Pavērot, cik liela ir šī nematode, un tur nav tikai viena, redz, kur nāk ārā arī otra. Tā ir aizņēmusi pilnīgi visu dievlūdzēju ķermeni. Šīs nematodes spēja arī mainīt kukaiņu uzvedību. Gliemežu uzvedību, ja dzīvo gliemežos. Kukaiņu un gliemeži pretēji savai uzvedībai uzrāpas uz auga virspuses, lai tās ieraudzītu kukaiņi. Kukaiņu šo, lai tos ieraudzītu putni. Putni šos kukaiņus apēd, un tad, kad tie izvada ārā nevajadzīgās vīles, kopā ar ekskrementiem izlaiž ārā arī nematožu olas, un tādā veidā nematodes ir tālāk izplatīties. Dievlūdzējs laikam varēs dzīvot tālāk, bez nematodēm. Video beidzās. Ļoti nepatīkami ir cilvēku parazīti. Un viens no nepatīkamākajiem veltņtārpiem, kas var parazitēt cilvēkā, ir cermes. Cermes ir diezgan lieli tārpi, vairāk kā 10 cm gari. Un atšķirībā no plakantārpiem, kuriem vienā ķermenī dzīvoja vai tikai pieaugušais tarps vai tikai kāpurs. Veltņtārpiem saimnieku organismā dzīvo gan pieaugušie tarpi, gan kāpuri, un tāda attīstība var notikt vienā ķermenī. Tātad šeit var redzēt, ka ir cermes matīte, šādi izskatās cermes teviņš, ir kāpurs un cermes dejoliņas. Cilvēks, kuram ir cermes, dodas uz toaleti,
Un, ja tualetes ūdeņi, tualetes atkritumvielas nonāk dabā, tad cermas uliņas nonāk augsnē. Tā kā uliņas ir klātas ļoti biezā palku, tad tās neizžūst, tās neietekmē nekādas dažādas ķīmiskas vielas. Šīs uliņas var saglabāties augsnē pat vairākus gadus un nonākt uz lietām, kuras mēs ēdam, piemēram, uz zemē nokritušu ābolu. Tad, kad olē ir labvēlīgi apstākļi, tajā attīstās kāpurs, un arī šis kāpurs ir dzīvot ļoti ilgu laiku, gaidot, kad nonāks savā saimniekā, ka kāds viņu beidzot apēdīs. Jo tālāk attīstība notiks tikai tad, kad kāpurs tiks apēsts. Kur šīs uliņas var būt? Nu, tātad sausās tualetes mums pilsētā nav ļoti daudz izplatītas, tāpēc un arī ir noteikumi, kas nosaka, ka nedrīkst no tualetēm notekūdeņi nonākt apkārtējā vidē. Bet, nu, visi cilvēki vairākas reizes dienā dodas uz tualeti un, veicot savas higiēnas procedūras, cērmi oliņas var nonākt arī uz šo cilvēku rokām. Ja viņa rokas nenomazgā pēc tualetes, tad viņa pieskarās pie duļu roktura, pieskarās pie galdiem, pie klases duļu roktura, autobusā pie stīņa, pie kura mēs pieturamies veikalā, pie ratiņiem, un šādā veidā cermes uliņas var nonākt uz jebkura cilvēka rokā. Cilvēks, neredzot šo cermes uliņu apēd, tai nav ne garšas, ne smaržas, tā nav redzama, jo tā ir ļoti maziņa. Cilvēks apēd, paskatoties uz ābolu, nevar zināt, ka tur ir cermi. Vai nav? Tad, kad cilvēks ir apēdis šīs cermi uliņas ar kāpuriem iekšā, kāpuri izšķiļās zarnās no oliņas ārā un caur zarnu sieniņām pa asinsvadiem nonāk cilvēka citos orgānos. Tie nonāk aknā, sirdī, plaušās. No plaušām kāpuri pa elpvadu dodās uz augšu un tiek vēlreiz norīti. Tad, kad kāpurs ir vēlreiz norīts, tas var attīstīties tālāk līdz galam jau par pieaugušu cērmi. Pieaugušās cērmes zarnās dēj oliņas, un cilvēks liskārnījiem kopā tās izvada apkārtējā vidē, un viss sākas no gala. Tātad cermju oliņas mēs varam apēst ar netīrām rokām, ar nemazgātiem augļiem, ar nemazgātiem dārzeņiem, un, lai tas nenotiktu, svarīgi ir mazgāt rokas, katreiz pirms mēs ar rokām pieskaramies pie mutes, pie sejas. Mātīte ir apmēram 15 cm gara, tēviņš nedaudz īsāks. Mazāki, sīkāki, bet arī ļoti nepatīkami cilvēku parazīti ir spalīši. Spalīši dzīvo cilvēka resnajā zarnā, ir gan mātītes, gan tēviņi, un vakarā, kad cilvēks aiziet gulēt, tad mātītes izlien uz ārpusi pie anālās atveres un tur dēj oliņas. Tā kā viņš kustās un lokās, cilvēkam dibens nies, viņš pakasās, miegā nejūtot, oliņas nonāk zem nagiem, un vēlāk ar šīm pašām rokām, ja tās nav kārtīgi nomazgātas sēdot vai darot ko citu, kas pieskaroties pie sejas, pie mutes, šīs oliņas nonāk cilvēka atkal gramošanas sistēmā, un viss sākas no gala. Labā ziņa ir tāda, ka ja cērmes dzīvo vairākus gadus un rada ļoti nepatīkamas sajūtas zarnās, ir pat bijuši gadījumi, ka cilvēks dodas uz slimnīcu, saka, ka viņam ir aklās zarnas iekaisums, bet izrādās, ka viņam vienkārši cērmes, tad spalīši nedzīvo ilgi, spalīši dzīvo 2-3 nedēļas, un ja cilvēks lieto kārtīgi higienu, mazgā rokas, arī zem nagiem izmazgā visu kārtīgi, tad apmēram 2-3 nedēļu laikā spalīši viņam pazūd. Biežāk spalīši maziem bērniem, jo bērni vairāk visu liek mutē. Tātad spalīši novēršanas veicli – higiena. Ļoti bīstams cilvēku parazīts ir pats sīkākais no viltnotārpiem, kas ir parazitējoši cilvēkā, tas ir trihinēlas. Trihinēlas dzīvo muskuļos, gaļā. Un, ja cilvēks apēd gaļu, kurā ir trihinēlas, tad tās nonāk iekšā arī viņā, caur asinsvadiem nonāk jebkurā ķermeņa vietā un sāk augt, veidojot mazus pūslīšus. Cilvēkam ir sajūta, ka sākas gripa,
jo sāp visas malas, sāp muskuļi, viņš domā, ka ir saaugstējies. Un tad izrādās, ka tas nav tik vienkārši, izrādās, ka viņam ir šīs trihinēles, kur ārstēšana ir ļoti sarežģīta. Kā nedabūt trihinēles? Nēst gaļu, kura nav pietiekami apstrādāta. Trihinēles iet bojā virs 70 grādu temperatūrā. Visbiežāk Latvijā trihinēles ir meža cūkās, tāpēc mednieki, kad nomedīja meža cūkas, vienmēr tas no tām tiek paņemti paraugi analīzēm, pārbaud, vai tajās trihinēles ir vai nav, ja trihinēles, tad šī gaļa tiek iznīcināta, un tikai tad, ja trihinēlu nav, gaļu drīkst ēst. Trihinēles varbūt arī mājas cūkās, tāpēc neapstrādātu cūgaļu ēst nevajadzētu vispār nekad, tikai kārtīgi izvārīt vai kārtīgi izceptu. Visvairāk cieš tās ģimenes, kuras nelegāli malu medībās iegūst meža cūkas, tās netiek pārbaudītas, ģimene pagatavo un ar trihinēlām invadējas visa ģimene. Ārstēšanās ir sarežģīta un ilga. Tātad, veltnotārpa nozīme dabā. Brīvi dzīvojošie veltnotārpi ir barības ķēdes posms, tie ēd mazākus organismus par sevi, piemēram, sīkos vēzīšus, piemēram, aļģes, piemēram, zooplanktonu, un tās ir barības vielas nākamajiem lielākiem organismiem. Cilvēka dzīvē veltnotārpi ir parazīti, kuri traucē augt augiem, kuri rada nepatīkama saslimšanas gan cilvēkiem, gan dzīvniekiem. Tātad gan cērmiem, gan trihinēlām, gan spalīšiem attīstības cikls notiek vienā organismā, kur ir gan kāpuri, gan pieaugušie tārpi, un invadēties var apēdot oliņas, kurās iekšā ir šie kāpuri. Sekas ir diezgan smagas slimības, kuras jārstē jau tālāk ar mediķu palīdzību. Kur var invadēties ar parazītiskiem veltnotārpiem, pieskaroties jebkam, kam ir pieskārušies citi cilvēki. Tas nozīmē, ka pirms mēs liekam rokas pie mutes, pirms mēs ņemam rokās kaut ko, ko mēs ēdīsim, pirms mēs ēdam augļus dārzeņus, visu vai kārtīgi nomazgāt. Lai nevarētu invadēties ar trihinēlām, nekādā gadījumā nedrīkst uzturā lietot neapstrādātu gaļu. Augu parazīti traucēs dārzā augt augiem, varēs redzēt, ka augi nīkuļo, vīst, un tādā gadījumā viens no veidiem, kā var rīkoties, var doties uz augu aizsardzības līdzekļu veikalu un lūgt šīs speciālās sēnītes, ar kurām no nematodas iznīcināt, bet var arī dobē iestādīt pa vidu kliņģerītes, samtenes, kas skaisti izskatīsies un palīdzēs tik galā ar nematodēm. Un jāatcerās, ka nevar vienā un tajā pašā vietā katru gadu stādīt vienus un tos pašus augus. Paldies par uzmanību!